Re, viss ēters ir te! Daudz viet no rīta ir sabiedzējusi mingla, pūš lēns vējš un vēsāks rīts ir valsts rietumos, tur gaisa temperatūras varstās tikai ap plus 2 plus 3 grādiem. Krietni siltāks valsts vidienē un arī valsts austrumos. Un tātad, kā jau minēja, daudz viet ir sabiedzējusi mingla, līdz ar to Latvijas vidus ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir sagatavojis dzelteno brīdinājumu par pasliktinātu redzamību. Tādēļ autovadītājiem šodien ir jābūt īpaši uzmanīgiem, jo mingla izklīdīs vien dienas pirmajā pusē. Diena šodien lielākoties bez nokrišņiem, tomēr dažviet pa kādai lietu spilē var nopilēt, un tas galvenokārt valsts austrumos. Bet saulainu brīžu šodien būs vairāk, mākoņi mīsies ar sauli, un dienā gaisa temperatūra sasniegs plus 10, plus 9 grādus valsts rietumu un centrālajā daļā, bet valsts austrumos ap plus 6, plus 9 grādiem. Rīgā arī diena aizritēs bez būtiskiem nokrišņiem, termometrs stabiņš pakāpsies līdz plus 9, plus 10 grādu atzīmē, un arī galvaspilsētā šis rīts ir miglains un arī dūmakains. Tālākajās dienās Latvijā pastiprināsies vējš, un ja sestdien naktī nokrišņi nav gaidāmi, tad vakarpusē rietumus jau sasniegs nokrišņu zona, kas tālāk virzīsies pāri Latvijai un līdz ar to svētdien naktī līdz daudz viet, bet dienā jau tikai galvenokārt valsts austrumos. Un brīvdienās naktis arī būs nedaudz dzestrākas, naktī uz sestdienu mīnus 1 plus 7 grādi vēsākas valsts austrumos, un dienā gaiss iesils 1 līdz plus 3 plus 8 grādiem. Arī svētdien vēs Naktis 0 plus 8 grādi, bet dienā plus 6 plus 11 grādi. Un šī brīža prognozes liecina, ka nākamās nedēļas sākumā pie mums atkal kļūs siltāks un naktīs gaisa temperatūra nepazemināsies lielākoties zem 5 grādiem, bet dienu laikā tā būs plus 5 plus 11 grādi.